Bērnu vecāki uz bāriņu tiesas sēdi ieradās kopā, bet no sarunas ar Latvijas televīziju atteicās. Nekādas komentārus nedrošas. Bāriņu tiesas sēdē kopā ar vecākiem piedalījās arī viņu pieaicinātie pārstāvji. Toskait Saeimas deputāta Linda Liepiņa no partijas Latvija pirmajā vietā un ārsts Edgars Mednis, kurš publiski apšaubījis bērnu ārstēšanu. Viņa izteikuma atbilstību ārsta profesijai nākamnedēļ vērtēs ārstu biedrības ētikas komisija. Bāriņu tiesas sēde noritēja aiz slēgtām durvīm. Gaitenī bija pulcējušies vairāki vecāku atbalstītāji, kuri stādījās priekšā kā ģimenes draugi, un ir pārliecināti, ka ārsti un mediji melojot, pēc sapulcējušo versijas bērni esot veseli, bet slimnīcā tiekot turēti, lai veiktu pētījumus. Bērni bija veseli ar diviem negatīviem testiem tanī brīdī, kad vecāki viņus ar likumiskām tiesībām gribēja izņemt no slimnīcas. Tā kā jūs skaidrotu to, ka ārsti negribēja šos bērnus laist no slimnīcas ārā? Es skaidroju ar to, ka vienkārši tas ir klīniskais pētījums. Atgādināsim, viens no šo vecāku ar difteriju saslimušajiem bērniem, 5 gadus vecais puisēns, slimnīcā nomira. Viņa māsām pēc bērnu slimnīcas ārsta skaidrotā joprojām nepieciešams atrasties slimnīcā. Bērnu slimnīcā skaidro pēc 10 dienu minimālā antibiotiku kursa ir jābūt diviem negatīviem uzsējumiem, kas liecina, terapija darbojas, infekcijas vairs nav, taču pacientiem bieži slimnīcā jāturpina ārstēties, jo ir komplikācijas, kas radušās infekcijas rezultātā, tajā skaitā arī smagas un dzīvībai bīstamas. Kaut arī pašas difterijas baktērijas klātbūtnes organismā vairs nav. Protams, tie bērni bija meitenes abas bija un ir vēl slimas, un viņām laboratorija rādītāji tiek kontrolēti, sākumā kontrolēja katru dienu, tad tagad katru otro dienu. Pēc aptuveni 2 stundu garas sēdes bāriņtiesa pieņēma abiem vecākiem labvēlīgu lēmumu. Bāriņtiesa pieņēma lēmumu atjaunot vecākiem bērnu aizgādības tiesības. Tātad motīvus neesmu tiesīga izpaust. Lēmums tā ir spēkā nekavējoties. Tātad pēc bāriņtiesas sēdes viņi ir savu bērnu likumiskie pārstāvji. No bāriņtiesas puses nekādas papildu prasības vecākiem, piemēram, par bērnu obligātu vakcinēšanu, neesot izvirzītas. Vienīgā prasība – rīkoties bērnu vislabākajās interesēs un nodrošināt to, kas bērniem nepieciešams. Ģirds Zvirbulis, Laura Dzērve, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.